Sveicināti visi, kas pieslēgušies, tāpat tās arī tie, kas varbūt skatīsies pēc tam atkārtojumā. Šīs dienas tēma, kā jau jūs zinat, ir uzbrukums U14, U16 vecuma grupā. Tad es noteikti gribēju pateikt paldies par iespēju būt šeit. Noteikti pašam arī bija interesanti tādā ziņā, ka saka atkal varbūt tīri arī no teorijas iedzināties šajā tēmā, paskatīties no malas arī uz savu darbu, kas ir izdarīts, ko varbūt, kas ir varbūt kādā līmenī, ko var darīt labāk, līdz ar to arī, teiksim tā, vairāk pastīties no malas un balstoties uz kaut kādu teoriju nedaudz, un, protams, arī līdzīgi kā iepriekšējā reizē aizsardzības tēmu, arī diezgan daudz no savas kaut kādas pieredzes, gan šogad strādājot Excellence centra komandā ar attiecīgo U16 vecumu, tāpat arī no pēdējiem gadiem U16 izlases, teiksim, vadīšanu no 18 un tā tālāk. Līdz ar to tas ir viens. Otrs, manuprāt, uzbrukums ir pietiekami plaša tēma, lai kaut kādā vienā tur seminārā iedzinātos, tāpēc šodien vairāk runāsim par tām lietām, kas varbūt man liekas tādas, ko es gribētu no sevis vienkārši jums pieminēt. Pirmais jau tā mazliet atskatoties uzreiz, es tieši gribēju padomāt, kas priekš manis ir šajā vecumā vispār labs uzbrukums, kādi ir tie priekšnosacījumi. Es domāju, tas ne tikai atbilst varbūt daļa šim vecumam, bet arī jaunākiem un vecākiem. Tad pirmais tas noteikti būtu kaut kāda bumbas kustība, ātri lēmumi ar bumbu, pussekundē pieņemt lēmumu. Ja? Manuprāt, šajā vecumā diezgan liela tendence ir arī pārdriblēties, kaut kur tikt vaļā no tiem liekajiem dribliem, lai spēlētāji mēģina efektīvi viņus izmantot. Tāpatās, manuprāt, lai ir bumbas kustība uzbrukumā, jābūt spēlē iekšā ārā, dažādos veidos. Priekš manis tas liecina par kaut kādu agresivitāti, vienalga, vai tas ir iespēlēšana groza apakšā postā, un pēc tam seko kaut kāda spēle 1-uz-1 vai arī kustība bez bumbas. Tāpatās arī kaut kādas drive and kick situācijas, caurgājieni, ieraušanās, tāpatās arī pick and roll un cita veidi, kā mēs mēģinam, kā saka, savilkt aizsardzību un pēc tam arī atmesties ārā, un līdz ar to, lai šī inside out spēle, tāpatās, manuprāt, no malas uz malu, ka bumba maina, ja, teiksim, pagājušajā gadā mēs runājām ar Reinu Lāci, kas mums veidoja statistiku U16 izlasēji, un tad es viņam atsevišķi arī prasīju, lai viņš, teiksim, pareiķina tos uzbrukumus, kur bumba, principā, tikai uzreiz patiešo tiek uzbruk no vienas puses, vai no vidus, vai no vienas malas, un pareiķina efektivitāti tiem uzbrukumiem, kur bumba maina vienu malu otru, un tikai tad seko uzbrukums. Tad statistika pierādīja, ka tur nav nekāda, teiksim, efektivitātes atšķirība, ka tas points per position principā ir līdzīgi, bet, manuprāt, tas, kas ir šeit priekš manis svarīgi, kad mainot malu vienreiz, divreiz, mēs liekam tai aizsardzībai kustēties, un tādējādi īpaši jaunatnes, teiksim, basketbolā var atrast kaut kādus vieglos, kaut kādus vājos punktus, kaut kādus caurumus aizsardzībā, ko uzbrukums attiecīgi var izmantot. Līdz ar to tas ir tāds pirmais, lai ir bumbas kustība. Otrs, manuprāt, svarīgs priekšnosacījums labam uzbrukumam ir, lai visi spēlētāji ir iesaistīti. Redzot, teiksim, ar jaunas līgā to tendenci, manuprāt, ja uz spēli ir pieteikti 10 vai 12 spēlētāji, man liekas, ideālā variantā, ka tu redzi, ka tie visi spēlētāji pirmkārt ir laukumā, spēlē tuvu pie 10 un uz augšu minūtēm, jo, manuprāt, vienalga kādā līmenī mēs darbojamies, vai tā jaunas līga, protams, mēs gribam uzvarēt un cīnāmies pa vietu kaut kur tabulā un tā tālāk, vai tā ir jaunatnes izlase. Manuprāt, ir svarīgi izmantot visu spēlētāju resursu. Ja jūs no 12 spēlētājiem
redzat, ka 2-3 šajā spēlē nevar palīdzēt, varbūt labāk piedalīties spēlē ar 9 spēlētājiem un ļaut tiem 3 vienkārši pavisam elementāri darīt tajā sestdienā vai brīvdienā kaut ko citu, nevis vienkārši sēdēt uz soliņu un nepiedalīties tajā spēlē, jo, manuprāt, tas ir svarīgi. Ja mēs skatāmies tādā izlases kontekstā, bieži tas 12. spēlētājs, varbūt pat šodien viņš nav tas atslēgas spēlētājs, kurš taisa rezultātu, bet, kā zina, nākotnē varbūt viņš ir tas perspektīvākais, kurš arī varbūt vis tālāk arī kaut kur tiks no tiem spēlētājiem. Tāpēc, manuprāt, vienalga kādā līmenī mēs darbojamies, vai tā ir nacionālā vai superlīga vai jaunatnes izlase, ir svarīgi tie spēlētāji, kas ir pieteikti pirmkārt, lai viņiem visiem ir iespēja. Protams, iespējas nebūs vienādas, un noteikti arī, ja viņi ir laukumā, lai viņi visi arī spēlē ar bumbu. Pirmkārt, man liekas, ja spēlētājs kaut vai 2-3 minūtes noskrien spēlē kaut kādu nogriezni, un neviena reize uzbrukumā nav pieskāries bumbai, tā viņa psiholoģija būs pavisam tāda citādāka, ja viņš pat neuzbrukot uz grozu, katrā epizodē, katrā uzbrukumā pieskarsies tai bumbai un caur viņu, teiksim, tā bumba mainīs vai nu malu, vai viņš atdos tālāk piespēli. Viņš pirmkārt jau jutīsies pavisam citādāk un būs, teiksim, lielāka enerģija, noteikti arī strādās aizsardzībā un komandas interesēs. Tā ir mana pārliecība. Un noteikti, ko es vienmēr skatos arī statistikā, ja man tie ir 9 vai 10 spēlētāji piedalījušies, pirmais, ko mēs varam redzēt, teiksim, statistikā, vai visiem ir kaut kādas metiena iespējas bijušas. Jā, vienalga, vai tie ir metieni no spēles, vai soda metieni, vai pat arī kaut vai piezīmes pret viņu uzsistās mēs redzam. Tas nozīmē, ka viņi visi ir ne tikai tur ir atbraukuši uz to spēli, bet viņi visi ir iesaistīti uzbrukumā. Un, manuprāt, ja es redzu, ka no 10 spēlētājiem 2 tur 10 un plus minūtēs pat izmetuši nevienu vai varbūt tikai 2 metienus, tas nozīmē, ka kaut kas nav kārtībā, vai nu es kaut ko daru nepareizi, vai tā spēlētāja komandas biedra, vai pats spēlētājs neuzņemās. Līdz ar to tas priekš man ir svarīgi, lai vienmēr tie spēlētāji ir visi iesaistīti. Un tas ir, teiksim, tā otra lieta, kas man liekas svarīgi priekš uzbrukumu, un trešā lieta ir iespēju spēlētājiem spēlēt minimums 2, varbūt pat 3 pozīcijās. Kāpēc? Pēc tam es arī tālāk slaidā parādīšu, iepriekš jau mēs runājām, ja U14 vecumā vēl mēs visiem mācam visu, kā saka spēlēt gan uz perimetra, gan groza tūmā. U16 vecums tikai sākās specializācija, ja, tad, kad jau kaut kādās pozīcijās. Esmu dzirdējis jau U14 un 15 vecumā treneri jau runā, tas ir mans spēles vadītājs vai tas ir mans, teiksim, centra pozīcijas spēlētājs un tā tālāk. Ok, katram ir kaut kāda sava ieskati, bet es vienmēr skatos kaut vai tas ir aizsargs vai tas ir aizsargs uzbrucējs, varbūt attiecīgi 2-3 pozīcija vai uzbrucējs centrs. Vienmēr mēģinu skatīties uz spēlētāju ne tikai šīs dienas, bet arī tādā nākotnes perspektīvā un rast viņam iespējas spēlēt varbūt pirmkārt jau tajā pozīcijā, kur viņš jūtās vislabāk šodien, bet vienlaikus arī skatoties, ka viņam iespēja kaut ko vairāk paņemt, mācīties un varbūt to blakus pozīcija un, kā zinu, varbūt pat kaut kādas 3 pozīcijas laukumā. Tīri no piemēriem, ja ņemam no pagājušā gada U16 izlases ar 2008. gadiem, atkal pieminējuši piemēra to pašu Ozeru Valmieras spēlētāju, kurš sportskolas komandā spēlēja 4. pozīcijā un pirms gatavošanās uz Eiropas čempionātu priekš manī, piemēram, viņš Excelī vispār bija ielikts 2, 3, 4 un pat 5 kaut kādā, teiksim, tādā īsajā sastāvā, jo man bija pārliecība, ka viņš 5. pozīciju varētu nosegt, un mēs varētu dabūt kaut kādu priekšrocību tajā visā arī attiecīgi spēlējot, bet beigās tajā treniņu procesā viņš ļoti veiksmīgi un labi izstājās tieši kā ārējais spēlētājs, attiecīgi kā 2, un beigās pat tajā vasaras kontekstā
Viņš no tās 4. pozīcijas principā pilnībā pārkvalcējās par 2. Es tagad arī skatoties, sekojot līdz kaut kādās jaunas līgas un Eibla spēlē, es redzu, ka viņš un arī Ramirentā ļoti pārliecinoši to dara. Un viņš tiešām arī čempionātā bija labs 2. pozīcijas spēlētājs, kā varējām viņu izmantot. Otrs piemērs, ko gribētu minēt, varbūt arī Kudraucevs Raivo. Pagājušajā gadā jaunas līgā, jā, viņš spēlē pa 1 pamatā. Bet manu pārliecība bija, ka viņš šajā Eiropas čempionātā ar viņu to patreizējo tādu fiziskiem dotumiem, un viņš tāds tomēr, manuprāt, ir tāds vēl nobriedušais spēlētājs, kad viņam būtu grūti spēlēt un būtu problēmas. Līdz ar to mēs vairāk viņu spēlējām kā 2. pozīciju un epizodiski pa 1. Un šogad atkal skatoties, var redzēt, ka viņš arī pie mums spēlējot Excellences centra komandā Ramirentā kā viens īpaši, teiksim, pēdējo spēli skatoties, ļoti pārliecinoši var spēlēt tajā 1 pozīcijā, un, manuprāt, šādā veidā dodot viņam gan to 2-1 pozīciju, viņam bija tāda laba iespēja sev pilnveidot, un kas zin, kā viņam attīstīsies, teiksim, tā nākotnē, bet noteikti tas bija tāds viens mērķis. No šīs sezonas, teiksim, 9. gadiem, varbūt tāds pāris piemērus. Viens man nāk līdzīgs piemērs kā Kudraucevu par Luku Hlebovicki, kurš arī mums, teiksim, ka mēs spēlējam, viņš spēlē vairāk kā 2, bet mēs viņu arī izmantojam 1 pozīcijā, kurā varbūt šodien viņam ir grūti iet, arī viņš, teiksim, tāds vēlais, kā saka, spēlētājs, kurš vēlāk varbūt nobriest kā citi, ir spēles, kur viņam sagādā problēmas, bet par tādu agresīvāku sekšanu, tā 1. pozīcija, bet es negribu viņu pilnībā likt tikai pa 2, jo, lai tajās epizodēs, ka viņš procentuāli kaut kādus arī dabūna tā saspēles vadītāju lomu, lai vēlāk, ka viņš būs tai vairāk gatavs, lai pēc tam viņam arī pašam ir vieglāk spēlēt. Un vēl viens piemērs no šī gada, varbūt no 9. gadiem, ir Roberts Deičs, kurš arī līdz šim, manuprāt, spēlē tādu izteikti tādā 5. pozīcijā, bet mēs bieži to 4-5, man patīk, ka mēs viņu tā kā miksējam, un ir uzbrukumi, kad viņš ejot pār laukumam spēlē kā 1. garais, ir uzbrukumi, kur viņš spēlē kā 2. garais, un tad viņam attiecīgi ir tā iespēja spēlēt arī no perimetra. Kaut kādās situācijās arī viņu iedrošinām, lai viņš arī no tām uzbrūk, un, manuprāt, arī papildus individuāli treniņos strādājot, viņš jau šogad parādījis, ka viņš var spēlēt kā ārējais spēlētājs, ir spēles, kur viņš ir bijis pietiekami bīstams no distances, un nesen arī, teiksim, ar viņu pārnājot kaut kādas lietas, viņš pats arī atzinis, ka redz varbūt pat sevi 3. pozīcijā, un, manuprāt, šādi dodot viņam to iespēju spēlēt 2 pozīcijas, ar laiku viņam varbūt arī parādīsies tā 3. pozīcija. Tā ka priekš manis īsumā bumbas kustība, jā, tad visu spēlētāju iesaistē uzbrukumā spēle, iespēja iedot viņam to iespēju un spēlēšana 2 minimums un varbūt pat 3 pozīcijās, tas priekš manis ir labs uzbrukums. Otra lieta, te viens piemērs no FIBA klīnikas, no Truniča semināra par tādu treniņu, tādu, kā saka, paraugu, cik apmēram, ja tas ir 2-stundīgs treniņš, šis vairāk attiecās kā paraugs U16 treniņam, bet tās proporcijas varētu būt līdzīgas arī U14, U15, cik daudz un kādas lietas mēs daram treniņa laikā. Tātad, kā jau iepriekš arī minēja aizsardzības seminārā, tad, ja U14 trenēšanās ir 60%, spēlēšana ir 40%, un tā proporcija varbūt uz spēlēšanu vairāk aug uz 16 vecumā, bet viņa principā ir 1-1. Ja, tad šeit mēs redzam arī diezgan līdzīgi, kad ir iesildošā daļa, ja, 15-20 minūtes, kur arī kaut kāda ātruma un veiklības vingrinājuma, pēc tam seko, principā, kā saka, tā trenēšanās 40-45 minūtes tehniskās prasmes attīstīšana, pēc tam seko pēc parauga 20-30 minūtes transition games, ja, tātad ātrie uzbrukumi dažādos veidos, gan uzbrukums aizsardzība, un principā tāda klasiskā spēlēšana seko tikai 20 minūtes no visa treniņa,
bet skatoties, teiksim, to proporciju, tur arī tas principā 1:1 arī ir. Vēl varbūt tāda īsumā izejot cauri, ja, tad, kā redzam, tad 20 minūtes iesildošajā daļā kaut kāds ātrums un arī veiklība, ja, tad principā tas, ko arī piedāvā arī, teiksim, Latvijas Basketbola Savienības, vēlreiz atkārtojos, programma, kas ir pēc Kaizen, dažādi vingrinājumi ir pieejami arī basketā.lv, dažādos vecuma posmos, protams, manuprāt, vienmēr kaut kādas lietas var izdomāt arī paši, ņemt kaut kādus citus resursus. Es pats personīgi esmu redzējis pietiekami daudz treniņus arī savā sporta skolā, Pārdaugavas nodaļā. Ir treneri, kas tiešām kaut kādus tādus vingrinājumus arī ir dod, piemēram, rekurā, kas man viens treniņš ienāca uzreiz prātā, rekur runājot par ātrumu attīstīšanu, trenerei Inārai, ja, tad viņai bija tāds vingrinājums iesildošajā daļā, kur nolikti mazie konus, ja, kuriem spēlētāji ar bumbu un bez bumbas izskrien cauri. Attiecīgi viņiem visu laiku ir jāceļ celis augšā, un tas soļa garums ir jāpalielina virs tās ikdienas normas, tādējādi strādājot uz soļu, teiksim, garuma un, teiksim, tās ātruma īpašības attīstot. Manuprāt, tāds viens piemērs, kur kā ļoti labi var iesildošajā daļā, ja, attīstīt šīs īpašības, un uzreiz man kāpēc tas sasaucās kopā, jo, piemēram, pagājušajā gadā skatoties 2008. gadus U16, lai spēlētu ātri, ja, tad ir jābūt visiem spēlētājiem skrejošiem, un tieši bija, teiksim, viens spēlētājs, kur es redzu, ka tā ir problēma, ja, teiksim, soļu garums, pacelt to celi, skriet ātri, līdz ar to kaut kur mēs šajās lietās esam limitēti, līdz ar to, jā, tas vienkārši tāda varbūt atsauce, ka pie šīm lietām ir jāstrādā, jā, iesildošajā daļā, jāsagatavo ķermenis, ātrums, veiklība, treniņa gandrīz puse ir tehniskās prasmes, jā, dažādi vingrinājumi, ir jāpieķerās ātriem uzbrukumiem pārējiem dažādos veidos, un īstenībā attiecīgi tikai pavisam neliela daļa procentāli, ja mēs skatāmies, ir tā spēlēšana klasiskā dažādos formātos. Tas par treniņu tādu plānu, un kāpēc es to pieminēju, tad nākamais uzreiz ir arī, ja mēs treniņa laikā trenējam par to pašu uzbrukumu runājot, tehnika ir jāņem un tāpatās arī kaut kāda grupu taktika. Ja, tad šeit pāris vingrinājumi, piemēram, pirmais solis, ja, krustsolis un atvērtais solis ar partneru pretestību. Ja. Šeit tāpatās arī atvērtais solis. Otra lieta - caurgājiens pie kontakta. Ja, jo, manuprāt, ja gribam spēlēt agresīvi, tad bez tā neiztikt. Un šeit piemērs virziena maiņa pie apspēlēšanas, jo paši zinām arī bieži dažādā veidā gan ar krustsoli, gan ar atvērto uz pirmo soli, uz pirmo apspēlēšanu aizsargs mūs apstādina. Mēs neapstādinām, mēs tāpatās mēģinām iet uz grozu. Un šeit arī apspēlēšana, bet te vingrinājums uz lēmumu pieņemšanu, kur caurgājienā attiecīgi, teiksim, kā treneris stāv stūrī un dodu signālu vai no rokām rādot, es viņam prasu piespēli, tad viņam jāizmet ārā un atkal, kā saka, jāpiedāvā sevi uz perimetra. Attiecīgi, ja es neprasu piespēli, nerādu rokas, tad viņam ātrumā jāiet caurgājienā, ja, un jāizpilda metiens. Ok, varbūt vēlreiz ātri, tā iziesim cauri. Ja, tad šeit, lai mēs dabūtu to jaudu apspēlēšanā, jo, manuprāt, bieži tie spēlētāji tiešām to apspēlēšanu izdara tādu bez jaudas. Pirmais solis nav pietiekami agresīvs, tāds caurgājiens principā uz vietas, jo jau mēģis, man liekas, apspēlējot tik sodlaukumā. Šeit arī, teiksim, tāda kontakta slodze. Ja ar pusi soli mēs tiekam garām, tad mēģinam viņu saglabāt. Šeit atkal vairāk tehnika, kājadarbība, kur mērķtiecīgi mēs mainām virzienu. Dažādos veidos mēs to varam darīt, ja.
un turpinam uzbrukt, kā saka, veidot situāciju sev vai komandas biedriem. Un pēdējais lēmumu pieņemšana, kas, manuprāt, tiešām ir tādā dažreiz pat akūta problēma, jo spēlētājs, ja viņš izdomājas, man liekas, šajā vecumā iet caurgājienā, bieži viņš to neredz. Šajā vecumā tiešām jau komandas daudz palīdz. Ir bijuši man pašam situācijas komandai, kur spēlētājs iziet, skatoties pēc tam to video atkārtojumā, viņš izpilda metienu pret 3 spēlētājiem, un man liekas, šādi lēmumu pieņemšanas vingrinājumi noteikti palīdz attīstīt, redzēt laukumu tajā ātruma brīdī, ejot caurgājienā. Jā, šie, teiksim, tādi pāris vingrinājumi, ko es noteikti izmantotu tehnikā, ja attiecīgi taktiskajā daļā, vienalga, vai tas ir 3-3, 4-4, 5-5 formātā, pēc tam man treniņā taktikas daļā būs kaut kāda drive and kick situācijas spēlēšana dažādos veidos. Manuprāt, šāda tehnikas trenēšana ļoti labi sasauktos kopā. Vēl nākamā lieta, pats sākot trenēt, es atradu vienu, manuprāt, ļoti labu, šis varbūt ir diezgan tāds pavecs, kā saka, FIBA seminārs par tehniku, Passing, Shooting and Competition, Torstens Loibls, bet noteikti uz maniem atstājas tādu lielāko iespaidu, un tur tāda viena no tādām pamatdomām ir, ka tehnika jātrenē no koordinācijas uz atkārtojumiem un atkārtojumiem sacensību, un mēs attiecīgi varam, teiksim, arī šos soļus spērt uz priekšu un atpakaļ. Es domāju, jebkurā līmenī tas ir aktuāli. Mūsdienu tādā informācijas laikmetā mēs diezgan plaši varam redzēt arī NBA spēlētājus. Piemēram, man patīk paskatīties kaut kādus, kā viņi gatavojās spēlei, un tieši runājam par metienu, mēs bieži redzam dažādi pieejami video YouTube, kur, teiksim, spēlētājs kāds sāk ar formas metienu, ja no tuvas distances visu laiku, daudz atkārtojums, kāds no savām pozīcijām met vienkārši tos atkārtojumus, repetition, ja tur pustālais pēc dribla, tālais metiens, kaut kādi pēc soļa apakaļ, pēc izskrējiena, un bieži arī viņiem liek klāt kaut kādus pasīvus aizsargus, trenerus, asistentus, kas jau principā tādus jau tā kā sacensības jau kaut kādā varbūt ne maksimālā tempā, bet sacensības stilā, ja, teiksim, tas spēlētājs gatavojās, principā visus šos soļus izmantot augstākajā līmenī un noteikti arī jāizmanto jaunatnes līmenī. Šeit viens piemērs, kur treniņā es jauniešiem iedevu pavisam vienkāršu uzdevumu, metienu pēc pārskrējiena. Teiksim, no vienas pozīcijas uz otru, attiecīgi šeit no stūra uz 45, viņš izmet pēc pārskrējiena no vienas pozīcijas, sagaida, kad piespēja devējs ir izcīnījis bumbu, un tikai tajā momentā viņš veids kustību uz otru pozīciju, lai viņam izdodās metiens kustībā. Ja, šeit redzam, kādā tempā viņi to izdara. Ja, metiens pēc pārskrējiena. Otra lieta, ko es izdarīju, iedevu metienu sacensība, kur palaižot bumbu, uzbrucējs skrien pēc bumbas un attiecīgi aizsargs no tās pozīcijas cenšas to metienu traucēt. Ja? Sacensība uz kaut kādu noteikti iemesto skaitu. Spēlētājs principā sacensības momentā izpilda viņu daudz jau tā ātrāk, un pēc tam atkal es iedodu metienus atkārtojumus pēc pārskrējiena, un šeit, manuprāt, jau diezgan acīm redzam, var redzēt, ka tie spēlētāji izpilda ar lielāku tādu pārskrējienu jau tuvāk spēles situācijai. Uzliekot vēlreiz, varbūt paskaidrot savu domu, manuprāt, mēs paši zinām, ka šis vecums, U14, U16, ir ļoti specifisks, ja? Tas pusauģu vecums, kur bieži viņi mācās tikai caur kaut kādām, kad, kā saka, ir apdedzinājušies caur kļūdām. Mēs varam stāstīt, kad ir jāmet pēc pārskriena ātri, jo spēlē šādā situācijā tik lēni skrienot un tik lēni izmetot, jūs nedabūsiet brīvu metienu.
viņiem liekas, jā, bet viņš pat tāpat turpina darboties tādā komforta zonā, un man liekas, tas mūsu veids ir viņiem to efektu dabūt, un tāpēc es pat ieteiktu, kur sākumā paņemt pāris reizes metienu ar sacensību šādā veidā, viņš dabūna to sajūtu, viņš apzinās to sajūtu, un tad teikt, rekur, šādā ātrumā, šādā tempā jums arī jāmet atkārtojumu metieni ir. Un esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņš tos, kurš vairāk, kurš apzinīgāks, kurš mazāk apzinīgs, bet tie, kas gribēs, arī atkārtojuma laikā metīs tos metienus tādā pašā intensitātē. Otrs, nākamais, es domāju, visiem jau labi zināms, ka šis ir diezgan tāds kritiskais, kā saka, attīstības periods, ja, teiksim, atkal atsaucoties uz FIBA klīniku no Truniņša materiāliem, dažas atsauces par tiem sensitīviem vecumiem, kad īstenībā tas tiešām no U12 pat sākot uz U16 ir ļoti daudzas lietas, ko mums ir šajā vecumā jāiemāca un kur īstenībā pat vēlāk mēs to īsti nevarēsim izdarīt. Varbūt izturība no 12 gadiem, un mēs varam visu laiku to tālāk attīstīt. Ātruma īpašības, ja, tad šeit kur es atzīmēju to otro ātruma attīstīšanas logu, kas meitenēm ir no 11 līdz 13 gadiem, zēniem ir no 13 līdz 16. Meitenēm, diemžēl, jau tas U14, U16 ir jau pavēlu, lai, teiksim, strādātu pie ātruma tehnikas un tā tālāk, bet zēniem viņš ir aktuāls. Koordinācija no 13 gadiem un uz augšu. Šeit tieši runāts nevis par vispārīgo, pat par specifisko koordināciju, kas palīdz spēlētājiem atsevišķas lietas, tehniskās lietas darīt labāk. Ja? Pēc tam būs pāris piemēri. Un tāpat tās jau iepriekš minēja, kad parādās arī aizsardzības seminārā, ka U14 vecumā sākās jau tā komandas taktika. Un tiešām, kur arī atsaucoties šo materiālu, taktiskā domāšana no 13, 14 gadiem spēlētājiem ir jāmāca ne tikai kaut kādas aizsardzības lietas, palīdzības un rotācijas un tā tālāk, bet jau arī kaut kādas taktiskās lietas grupu uzbrukumā. Ja? Un tehnika 14, 15 gadi sensitīvais vecums un 16 gados un uz augšu jau šis efekts jau samazinās. Līdz ar to, līdzīgi kā jau es rādīju tā iepriekšējā piemērā arī no FIBAS materiāla, kur 40-45 minūtes tehnika, pat vairāk nekā taktika, tad pēc šāda es domāju, ka ir jāvadās, lai mēs tiešām tās pamatlietas spēlētājiem iemācītu un pat iemācītu labā līmenī. Un neliela piebilde, ja tad U14 mēs mācam daudzpusību uzbrukumā, gan mazajiem, gan garajiem prasmes, gan iekšā, gan ārā, visiem vienu. Runājot par mazajiem spēlētājiem, NBA, Bransons, Ņujorka, man liekas, viens no labākajiem spēlētājiem groza tūmā, postmūvi, kājadarbība, metienu no soda laukuma. Piemērs, kaut vai tas pats Jokić, principā kā saspēles vadītājs, labākais situācija viedotājs komandā, tā ka tas ir šis vecums, ka mēs mācam visu, un U16 tikai tā īsti sākās specializācija pozīcijām, bet vienlaikus es domāju, ka arī svarīgi gariem dot mazo lietas un otrādi turpināt šo attīstību. Tas ir tāds atsauci par šīm visām lietām. Otrs, atsaucoties uz kolēģi Šmitas Zanes iepriekšējā seminārā, kur viņa runāja par bāzes darbu, par izturību, viens tāds ieteikums no sevis, ko pats es esmu darījis, kur arī, teiksim, iedziļinoties kur, teiksim, kaut kādā šajā izturības, kaut kādā kur arī lasot literatūru. Manuprāt, tāds ieteikums izturība var trenēt kopā ar tehniku, šīs bāzes darbs, bāzes celšana, un viens pavisam vienkārši vingrinājums, ko es esmu izpildījis iesildošajā daļā, 20-25 minūtes, piemēram, driblu no sāna līnijas līdz sānu, visa komanda, teiksim, dara kaut kādus vingrinājumus, ko es rādu, un mēģinot, kā viens beidzās, es dodu nākamo. Un kas ir svarīgi, visā izpildes laikā spēlētāji elpo
tikai caur degunu, ja, mutes viņiem ir ciet, līdz ar to tajā momentā, ja viņam parādās kaut kāda aizdusa un viņš sāk elpot caur mutes, nozīmē, ka viņš dara pātru, un tad jau tas jau tādā vidējā un pat augstākā intensitātē es viņam lieku darīt nedaudz zemāk, lēnāk to visu. Kāpēc? Viņš šādā veidā trenē to aerobo darbu, ja, un, manuprāt, tā es atvainojos, man te telefons, bet bišķi, jā, paldies. Jā, šādā veidā viņš visu laiku kustoties, elpojot caur degunu, zemā intensitātē, ar pulsometrus pārbaudījis, tiešām darbojas tādā zemā. Un tas, manuprāt, izdara divas lietas vienlaikus. Spēlētājiem nav jāiet kaut kur ārā skriet kross, bet viņš var trenēt vienlaikus tehniku šādā veidā un attīstīt to bāzi, un, manuprāt, tas tiešām ir ļoti svarīgs. Tas, ko arī minēja Zane iepriekšējā seminārā, bāzi palīdz spēlētājiem atjaunoties no treniņu uz treniņu, ja, tas ceļ arī citas tās darba spējas kopumā, un, manuprāt, kāpēc to izturību netrenēt kopā ar tehniku, ja? Tā kā tas ir mans tāds ieteikums, varbūt, ja kāds ir šeit fiziskās sagatavotības treneris un uzskata, ka runāja, ka šeit kaut kādas muļķības varat iejaukties, bet, manuprāt, tas ir tāds tīri tiešām piemērs, kā var izturību trenēt kopā ar tehniku. Okay, otra lieta - ātrums, ja. Kā jau redzējāt, šis ir svarīgs īpaši zēniem ātruma īpašība attīstīšana. Ātruma izpausmes formas, es domāju, es te šeit pārāk daudz neiedzināšos. Visiem ir zināms, manuprāt, ir 4 ātruma izpausmes. Basketbolā pirmkārt tas ir reakcijas ātrums uz situācijām, tas veido jau kaut kādu pieredzi, kad spēlētājs ātri norēģē. Tas, ko es arī runāju sākumā par bumbas kustību, kad pussekundē mācam spēlētājiem ātri pieņemt lēmumu. Un kustēšanās ātrums, kas ir pirmkārt jau kustības uzsākšana, acceleration, ja, ātrums un distancē, īpaši kaut kādās transition situācijās, cik mēs ātri pārvietojamies no A punkta līdz B, un, manuprāt, arī svarīgi ātrumu trenēt apstāšanās, deceleration, ja, un nesen mēs tieši īstenībā runājām ar Ivaru Ikstenu par Luka Dončiču, kādas viņam ir tās. Tas bija labs piemērs, ko Ivars minēja, kas ir tās kaut kādas fiziskās īpašības, kas viņam ir unikāls. Un Ivars minēja, ka viņam tieši šī apstāšanās ir viens no augstākiem rādītājiem, un tas ir tas iemesls īstenībā, kāpēc viņš var tik veiksmīgi mainīt virzienus, kaut gan viņš izstās ļoti lēns, ja, varbūt vizuāli, un ar šiem virzienu maiņām, ar šiem step-back metieniem viņš dabūna sev to situācijas izveidošanu un brīvo metienu. Tā kā šeit piemērs, ka trenējam ne tikai kustības uzsākšanu, bet tikpat svarīgi arī kustības, kā saka, nobeigums. Un īstenībā atsaucoties uz to tehniku, kuras rādīja drive and kick situācijā, kur ir tas otrais krēsls, kur spēlētājs maina virzienu, tur arī ir tā deceleration un atkal virziena maiņa, kas, manuprāt, ir ļoti svarīga. Un ātrums kopā ar tehniku, es domāju, tur pat vesela sadaļa visdažādākos veidos, kā mēs šīs ātruma īpašības attīstam. Un, manuprāt, svarīgi tieši ar tehniku dažādos veidos, jo, manuprāt, ja mēs to neizdarīsim tagad agrā vecumā, pēc tam runāt par ātriem basketbolistiem, par ātru spēli, es domāju, ir diezgan grūti un problemātiski. Un, ja godīgi, šī tā lieta, ko es saskāries arī ELO attīstības komandā, arī tāpat 18 izlasē skatoties spēlētājiem, kad, vai viņš var būt ātrāks, ja tas spēlētājs kaut kādās savās darbībās ir jau daudz grūtāk, un tāpēc, man liekas, šajā vecumā mēs šiem spēlētājiem varam palīdzēt spēlēt daudz ātrāku basketbolu. Specifiskā koordinācija, iepriekš jau minēju, no 13 gadiem uz augšu. Runājot par specifisko koordināciju, manuprāt, tas ir ļoti svarīgs. Ja, teiksim, attīstības aspekts uzbrukumā no individuālās meistarības, un man uzreiz nāk prātā 2 spēlētāji. Stefans Karijs, ja, Kairijs Irvings. Ļoti daudz, atkal YouTube ir materiāli, kā viņi trenējās,
kā viņi iesildās pirms spēlēm. Ja, paši zinām, Stefans Karijs ar tenis bolu dribbles ar tenis bumbiņu, vienlaikus dažādu vingrinājumu uz ātru driblu. Kairijs Irvings tāda paša situācija, izmantojot dažādus papildu instrumentus, kas trenē acu roku koordināciju, sarežģītā treniņā, pēc tam vieglāk spēlē. Pēdējais priekš sevis seminārs, ko es noskatījos, ļoti labs, kas man patīk, Igors Kokoškovs, Drills for Cognitive Development, un pavisam jauns, kaut kāds pāris mēneši tikai YouTube pieejams, un, teiksim, tur ir vingrinājumi ar baloniem, 1-2, kur spēlētājs vienlaikus driblē basketbolu bumbu, un viņam jācenšas, piemēram, tos 2 balonus noturēt gaisā. Sākumā 1, pēc tam 2, to grūtības pakāpi palielina. Manuprāt, ideāls jebkurā vecumā trenē šādā veidā to, lai spēlētājs saglabātu driblu dažādās situācijās ar paceltu galvu un redzētu visu laukumu. Ja? Tas viens piemērs. Tur arī citi vingrinājumi. Līdz ar to, man liekas, dažādos šādos tiešām FIBA semināros var pasmelties idejas, kā var trenēt specifisko koordināciju. Manuprāt, dažādos veidos video ir ļoti daudz visdažādākie vingrinājumi pieejami, bet, manuprāt, kas ir svarīgi, saprast, ko mēs gribam ar šo vingrinājumu attīstīt, jo mēs varam dot visu visiem, bet, manuprāt, ir svarīgi saprast to niansi, ko mēs ar šo vingrinājumam iedodam. Līdzīgi kā es atsaucos iepriekš uz to coordination, repetition, competition, un kādas koordinācijas spējas mēs gribam uzlabot spēlētājiem, lai pēc tam vieglāk viņiem ir atkārtojamos un attiecīgi vēlāk sacensībās. Ja? Un tas ir tāds būtiskākais saprast, un šeit es gribu parādīt pāris piemērus atkal ar komentāriem, ko mēs vienā treniņā es iedevu jauniešiem. Mēģināšu iet cauri. Šeit V dribbles, crossovers ar 2 bumbām. Pavisam vienkārši mēģinām spēcīgi driblēt. Otrs vingrinājums, bumbas pamešana gaisā un ķeršana ar abām rokām jau uz metienu zem ceļa augstuma. Sākumā metam zemāk, pēc tam varam, ja izdodas kaut vai līdz griestiem. Šeit bumbas ķeršana ar actiem pret sienu. Ja? Tātad tas moments, kad mēs gaidām piespēli, ir grūtāks. Šeit, manuprāt, labs vingrinājums, ko pēdējā laikā daudz izmantoju, dribls un piespēles sev, kur spēlētājs mēģina no visa spēka, ja, sākumā veidribls, pēc tam starp kājām, pēc tam aiz muguras, no visa spēka ātri to bumbu nogādāt otrā rokā un paņemt rokās. Šādā veidā tas, ko es redzu arī spēlētājiem, problēmas pirmkārt ar tādu spēka driblu, ar kontrolas driblu, ja, ka viņi driblē, man liekas, pārāk vāji, un šeit var tādā veidā te jau kombinētās kustības, jā, teiksim, crossovers starp kājām, un pēc tam, pēc šiem koordinācijas vingrinājumiem, pēc tam var pārnest uz atkārtojumiem. Šeit viens piemērs no formas metieniem, ko es dodu pēdējā laikā diezgan bieži, ar pavadošās rokas īkšķi, tā, ar pavadošās rokas īkšķi, tātad spēlētājs pieskarās zodam, degunam vai varbūt pierei. Tādā veidā, man liekas, arī šajā vecumā spēlētāji arī jau sāk, teiksim, jātrenē augstāks izmetienu punkts, un šādā veidā tas spēlētājs dabūna labu formu metienu rokai. Paņemts arī no Dallas Mavericks skill coach, viena no tādiem video, manuprāt, ļoti labi palīdz spēlētājiem. Tā es atvainojos, atkal te mēs neliels tehniskais brāķis, un manuprāt, ļoti labi šis vingrinājums palīdz spēlētājiem tieši pie formas metienu. Bet, vingrinājumi visdažādākie. Šeit nākamais ir, man ļoti patīk daudz dot sākumā kājadarbību uz apspēlēšanu un tikai tad integrēt ar driblu. Un tādējādi
spēlētājs nevis domā tik daudz par driblu, bet tieši par kājadarbību, jo bieži apspēlēšanā tā kājadarbība pat varbūt, lai parādītu uz vienu pusi un aiziet uz otru, ir vēl svarīgāka nekā pats dribls. Vēlreiz mēģināšu ātri iziet cauri. Šis vingrinājums attīst to, lai tas spēlētājs driblēs tuvāk sev nekā tuvāk aizsargam. Bieži arī spēlētāji pažinām pie crossover dribla visbiežāk pazaudē bumbu. Šādi mēs automātiski dabonam to efektu. Šeit, lai rokas vienmēr gatavs, ir jau uz metienu ķert un izpildīt metienu. Ja es mēģinu, lai nav tā, ka ķer un pēc tam gatavošanās, šis vingrinājums tieši koordinācija uz ķeršanu, labas piespēles, sliktas, mēs bieži dzirdam, spēlētājs nenoķer un vaino piespēdevēju, un šeit, manuprāt, labs vingrinājums vienkārši kā sākotnēji trenēt spēcīgu driblu, lai spēlētājs pēc tam var ātri izpildīt kustību, apspēlējot gan uz metienu, gan uz piespēli, gan uz finišingu. Un šeit izmantojot visus, teiksim, driblu veidus, spēcīgi ātri mainot rokas, tiešām var trenēt to roku ātrumu un koordināciju, īpaši kaut kādiem metieniem, pēc tam attiecīgi pēc dribla. Vēlāk arī parādīšu vingrinājumu, kā mēs pēc tam pārējām. Šeit viens no formas metieniem, ko es izmantoju daudz, pavadošās rokas īkšķis, sākuma imitējot pieskarās zodam, degunam vai pierei, un pēc tam to pašu kustību, līdz ar to strādājam pie formas. Un šeit attiecīgi sākumā bez dribla, tikai apspēlēšanā, crossoverā, kājadarbība, solis uz pretējo pusi un pēc tam integrējam ar driblu. Vēl vienu, varbūt maz atsauc pie tehnikas. Manuprāt, ir svarīgi strādāt pie vājās rokas, jo ļoti daudz redz spēlētājs, kas ir, kā saka, dominējoši uz savu stipro, iesaka dažādus vingrinājumus, metienus no tuvas distances ar vājo roku, dribls, piespēles ķeršana, atdošana ar vājo roku, kaut vai kaut kāds grupas uzdevums, kur komandai kaut kādā veidā jāiemet 20 metienu un groza apakšu ar vājo roku. Atceros ar 2003. gadiem U16 izlasēju, kad asistēju Agrim, tehnikas daļā es iedevu vingrinājumu, tie labākie no labākajiem, 20 iemest pēc kārtas, un tur bija tieši mazo spēlētāju grupa, 5-6 spēlētāji, un viņi nevarēja izpildīt to vingrinājumu kaut 11 minūtes, un es skatos, un tiešām tie tā kā labākie, mazie tajā vecumā, un viņi vienkārši konstanti met ar vājo roku metiens no groza apakšas garām. Ja? Manuprāt, tas nav īsti pieņemami, līdz ar to strādājam pie vājās rokas. Otra lieta, kas ir man ieteikums arī pie tehnikas, tehnika pie kontakta. Metiens no tuvas distances, caurgājiens ar pretestību, līdzīgi kā iepriekšējā vingrinājumā, tur pie drive and kick situācijas, kur aizsargs mēģina traucēt, apspēlējot pie kaut kāda kontakta imitācijas, ķermeņa tehnika ir pavisam citādāka nekā mēs apspēlējam vienkārši konus. Tur pavisam citādāk augums jāieliek. Otrs mans novērojums spēlētāji pēc izcīnītās bumbas uzbrukumā, pēc piespēles no komandas biedra, pēc ieraušanās, bieži met metienus garām tur, kur ir aizsargs. Bez aizsarga treniņā viņi met iekšā un pavisam vienkārši vingrinājums noķerot bumbu. Sākumā spēlētājs ar plecu ieiet augumā un tikai tad izpildu metienu, tas procents paceļās dramatiski uz augšu, ja? Un, manuprāt, tā ir tāda lieta, kas ir jāmāca, kas nav spēlētājiem dabiski, un viņi bieži izpilda metienu vienlaikus ar kontaktu vai nesagaidot, izpilda grūtāku metienu, bet ja mēs iemācamies caur tehniku, caur kontaktu dažādās situācijās, spēlētāja efektivitāte viennozīmīgi uzlabosies. Šeit piemērs tātad rekur pat tas dribls, piespēles sev, un mēs pēc tam jau pārnesam uz atkārtojumiem, uz apspēlēšanu. Ja, šeit, teiksim, tīri tā transition 1-uz-1 vai izolācijas situācija, kur spēlētājs to dribls, piespēles vingrinājumu ieliek iekšā apspēlēšanā, arī integrējot to kājadarbību, ja, un mēģinam, lai tas spēlētājs izmanto spēcīgu driblu, ātri maina rokas, metiens no groza apakšas, šeit jau pustālē metieni. Manuprāt, tas efekts jau viena treniņa laikā, kur mēs no koordinācijas aizējam uz atkārtojumiem,
ir jau tāds jau vizuāli manāms. Tā kā šeit vienkārši tāds piemērs, kā mēs pārnesam koordināciju uz tehniku. Ja, dažādos veidos apspēlēšanu un tā tālāk. Nākamais jau vairāk par tādu uzbrukumu par komandas lietām. Vienas no maniem tādiem ieteikumiem ir regulāri skaitliskā pārsvara situācijas, kur atkal atsauc uz FIBA klīniku, U14, jā, 3-1, 3-2, 4-2, 4-3 situācijas. Tās nav tikai par ātriem uzbrukumiem, kaut kādām pozicionālām lietām. Ieguvums, jā, tātad pirmkārt jau ātrā domāšana, jā, bumbas kustība, komunikācija, piespēles attīstīšana, kas, manuprāt, tādā ir bieži lielākā problēma, ja mums ar metienu apspēlēšanu un driblu nav, tad, man liekas, īpaši pēdējā laikā, man liekas, jauniešiem tieši piespēle bieži pieklibo, un šajās skaitliskā pārsvara situācijās noteikti šīs īpašības mēs varam pamatā attīstīt. Viens piemērs, kur mums bija iespēja pagājušajā gadā, jā, laikam tas bija pagājušajā gadā, apskatīt, kā strādā Helsinki basketbola akadēmija Somijā. Jā, tas varbūt ir vidusskolas vecums, bet būtība nevaina. Viņi vismaz 2 reizes nedēļā dod šīs situācijas. Tas nav vēlreiz tās tikai par ātrajiem, bet kaut kādā pozicionālā spēlē. 3-2, 4-3, 10-15 minūtes. Visu laiku caur vienu vingrinājumu, atkārtojumi, un šādi attīstot šīs lietas, jā, teiksim, to skaitlisko pārsvaru, ātro domāšanu un tā tālāk, caur šiem vingrinājumiem 2 reizes nedēļā. Un otrs piemērs, man nesen bija iespēja pavērot vairākus treniņus Mārupas LU komandai, pie trenera Zvirgzdeņa, kas, domāju, ar savu pieredzi kaut kādus komentārus neprasa. Pieredzējis treneris, tiešām bija interesanti pastīties, un viens vingrinājums, ko man uzreiz gribējās paņemt priekš sevis, tad viņš ļoti regulāri izmanto treniņā 3-2 ātros uzbrukumus, kur vienkārši uzbrucēji drīkst izpildīt tikai tālo metienu. Attiecīgi skrien tādā labā spacingā un aizsardzībā. Nevis kaut kāda taktiskā domāšana, metējs, nemetējs, bet princips tuvākais uz bumbu skrien sprintā ārā un uz piespēli. Piespēles brīdī notiek rotācija, un viņiem divatā jāmēģina visu laiku rotēt. Un tādējādi, pirmkārt, atkal attīstam ātro domāšanu, piespēli, un, man liekas, iedrošinam visus spēlētājus tādā pēc piespēles izpildīt tālos metienus, un vienlaikus, protams, ir attīstam labu aizsardzību, sprintā pārvietošanos un traucēšanu. Ļoti labs vingrinājums, vienkārši, bet regulāri redzēja, ka Mārupas komandai treneris izmanto to, un man personīgi pašam ļoti patīk 4-3, 5-4 ABC ātros uzbrukums, kur uzbrukumā pirmkārt es mēģinu izdarīt 2 lietas. Viens tas ir atkārtot transition koridors pa pozīcijām, un otrs atkal šīs pašas lietas attīsta, kur spēlētāji piespēle, komunikācija, ātro domāšanu, viņiem jāatrod tas brīvais metiens pēc līdzīga principa. Ja, tā kā, manuprāt, ja mēs runājam par uzbrukumu, tad šajā vecumā pie šīm skaitliskā pārsvaru situācijām ir tiešām jāstrādā regulāri, un tas noteikti palīdz uzlabot komandas uzbrukumu un tādu komandas efektivitāti. Otra lieta, kas varbūt es pašam arī bija tāds vēl vairāk lika aizdomāties pagājušajā vasarā, iepriekš arī kaut kādā seminārā esmu minējis, ieraušanās kati, jā, teiksim, kustība bez bumbas. Protams, tā ir vesela tēma, par ko mēs varam runāt, atbrīvošanās veikati, backdoor kati un tā tālāk, bet, manuprāt, šis ir kaut kur bišķi tāds tā kā nolikts otrajā plānā elements, ko var izmantot un ļoti efektīvi. Atkal atsauca neliela uz Baltijas jūras kausu, kur Reinis Lācis mums atkal, teiksim, statistika palīdzēja, un viņš tieši teica, ka statistika rāda, ka pēc katiem mēs dabūjām visvairāk augsta procenta metienus, ja, points per position, jo mēs paši zinām, backdoor kāds visbiežāk beidzās ar pilnīgi brīvu metienu no groza apakšas, līdz ar to
tās ir tās lietas, kur mums ir jāmāca, jāintegrē kaut kādā spēles uzbrukumā, arī brīvās spēlē. Tas noteikti palīdz. Manuprāt, šis elements, kur ir piemērs, kur no Truniša FIBA atkal semināra tiek runāts, kad ir basketa kati un uz bumbu kati jau no U12 vecuma. Un īstenībā nesen tieši skatoties minispēles U11 vecumā, man liekas, tāpat kā sekšana pa visu laukumu ir kaut kur pazudusi no minispēlēm uz U14, U16 vecumu. Ja tur spēlētāji visi sēdz pa laukumu, ir agresivitāte un pat pa saņemšanu, un tad mēs kaut kādā momentā bišķi mēģinam tā spēlēt pozicionālāk un pasīvāk. Tad līdzīgi ar katiem, kad mēs jau 12 vecumā mēs to integrējam, tad tomēr vairāk tā spēle dominē tāda ar driblu apspēlēšanu 1-uz-1 un kaut kur ar bumbu, bet mēs šīs lietas piemirstam. Un runājot par katiem, tad pāris piemēri. Šeit pirmais no Baltijas jūras kausa, kur mēs spēlējām pirmkārt parastos ragus, kas beidzās ar side pick and rollu, un mums bija uzdevums, ka otrs garais no 45 tajā brīdī raujās iekšā. Kāpēc? Jo Somi ļoti labi palīdz no vājās puses, šeit var redzēt, un šādi raujoties, principā visu laiku tas cilvēks, kas no stūra cēlās uz 45, uzreiz var dabūt automātiski brīvu metienu vai 1-uz-1 situāciju. Tāda vienkārši situācija, bet beigās bija diezgan efektīva priekš mums. Otra lieta, ko mēs akcentējam, ja mēs bumbu iedodam apakšā, no vājās puses, no 45 grādiem, mēs mēģinam rauties iekšā. Šeit viens piemērs, apspēlējot, ieraujamies un dabūnam 2+1 situāciju. Un viena lieta, reģiona izlases, mums ir tāds uzstādījums post action, kur iedodot apakšā, spēlētājs piespēja devējs no 4 ārā 1 apakšā raujās, pēc tam seko kustība, kur piebloķē un veido situācijas. Un es pat teiktu, ka šie nebija tādi labākie piemēri. Viens bija tāds pat, kur spēlētājs reģiona izlasē, kurš atdeva piespēli, veica katu, viņš aizrāvās uz otru pusi, un beigās tā bumba pieskārās katrs spēlētājs, un no vājās puses tas spēlētājs, kurš bija veicis to katu, dabūja savu situāciju pretkustībā 1-uz-1. Tā kā, manuprāt, šis arī no reģiona izlasēm tāds labs piemērs, kur mēs izmantojam katus un kas dod rezultātu. Tā kā es ieteiktu arī pie tā arī piedomāt. Šeit vairāk varbūt diskusija, bloki uz bumbu, pick and roll situācijas attiecīgi un bloki dažādos veidos prom no bumbas, pindowni, flex bloki, backscreen un tā tālāk. Vai šajā vecumā ir jāspēlē? Esmu dzirdējis no treneriem, kad kaut kādā U15 vecumā mēs nespēlējam pick and roll, mēs mēģinām attīstīt 1-uz-1. Mana pārliecība, ka no U14 līdz U16 gan bloki uz bumbu, gan no bumbas, prom no bumbas ir pie tiem jāstrādā. Procentuāli, cik daudz ir jāskatās, vienlaikus, lai nezaudētu arī, ka mēs attīstam citas īpašības, jo mana pārliecība, ka ja to mēs sākam darīt tikai U16 vecumā, ir jau nedaudz pavēlu, jo arī tagad šogad skatoties, tas nebūs tāds mēneša darbs vai sezonas, bet tas jādara pamazām, jo īstenībā daudz lietas ar šiem blokiem mēs mācām. Pirmkārt jau taimingu, sagaidīt aizsegu, pielikt aizsegu, izmantot to. Bieži spēlētājs jau grib pick and rollā sāk driblēt, kamēr aizsegs nav pielikts. Un tas nav tik viegls, un mēs paši zinām, ka pro līmenī pick and rolls principā tas ir pat pamatelements, un es ieteiktu to jau laicīgi gatavot, un, manuprāt, tā labā ziņa modernajā mūsdienu basketbolā ir tas, ka, var nebūt komandā tur garais izteikts spēlētājs, bet tagad tās situācijas un variācijas ir tik dažādas. Mazais var spēlēt ar lielo, mazais ar mazo var spēlēt pick and roll situāciju. Tāpat mēs redzam, ka lielais ar bumbu un mazais liek aizsegu vai slipo. Tā kā neatkarīgi no jūsu komandas sastāvu, mēs dažādos virknējumos to varam darīt. Un, kas ir vēl svarīgi, manuprāt, ka mēs mācam uzbrukumu
pret dažādām aizsardzībām. Pick and rollā, kā mēs apspēlējam maiņu, kā mēs apspēlējam stepautu, kā mēs apspēlējam flat aizsardzību un tā tālāk. Tās ir dažādas lietas. Un atkal tas pats stāsts, ja mēs tikai pieķeramies tam pašam pick and rollam vai arī aizsargiem prom no bumbas tikai U16 vecumā, fiziski to nevar visu aptvert, jo tas, manuprāt, ir diezgan plašs temats. Un arī no savas pieredzes, kur Baltijas jūras kausa, stepauta aizsardzība, mēs, protams, gatavojoties tam pieskaramies, bet spēles sākums ir ļoti problemātisks, ir daudz kļūdas, jo ar to 1-2 treniņiem nepietiek. Un līdzīgs stāsts mums bija nesen Ungārijā labs izlašu un klubu sistēmas komandu turnīrs, kur Ungāri arī sēdz ļoti kvalitīvu pick and roll stepauta aizsardzību, un principā mūsu uzbrukums pamatā uz to arī apstājās, jo tā piespēle neaizgāja ne uz pirmo, ne uz otro, un mēs tās priekšrocības nevarējām veidot. Līdz ar to mans ieteikums – daram to laicīgi, pamazām, pakāpeniski un daudzpusīgi. Otra lieta, līdzīgi kā aizsardzības semināra, gribēju atsaukties arī uz Austrālijas programmu, kas, manuprāt, tādā visdetalizētākā un plašākā. Šeit ir ļoti daudz un dažādas lietas, kuras mēs par uzbrukumu runājot, sākam attīstīt kādā vecumā ieteikumi. Ja? Līdzīgi kā pagājušais, tad reku redzam, kad mēs sākam, kad mēs attīstam, kad jau jābūt kaut kādai kompetencei šajā elementā un kad jau tas jādara pietiekami efektīvi, augstā līmenī, bet šeit es gribēju vairāk pievērst uzmanīgi tikai pēdējiem motion offense principiem, 5 ārā, 4 ārā un 3 ārā, un uzbrukuma sistēmai šīm divām lietām atkal stāsts par to, kādu jūs gribat izmantot, vai tas ir 5 ārā, vai 4 ārā, vai 3 ārā, kādu uzbrukuma sistēmu jūs spēlējat, tas atkarīgs no jums, bet pamazām mums uzbrukuma sistēmas kaut kādas ir jāievieš. Pilnīgā, kā saka, brīvajā stilā spēlēt, manuprāt, tas nav ieteicams, jo spēlētāji pie taktikas ir jāpieradina, jo, teiksim, ja runāju atsaucoties uz laiku, kad es strādāju attīstības komandā, tas ir vidusskolas un studentu vecumi, ir spēlētāji, kuriem pēc tam jau tādu jau sarežģītāk kaut kādas sadarbības ir vieglāk iedot, un ir spēlētāji, kuriem tādas taktiskās lietas ļoti lēni iet un pat varbūt bieži aizmirstās, un man liekas, ja mēs šajā laikā kaut kādas sistēmas mācām vienkārši ar variācijām, tad viņiem pēc tam ir daudz vieglāk spēlēt. Runājot par uzbrukuma sistēmām, šeit pāris piemēri. Viens no tā paša iepriekš minētā Ungārijas turnīra, kur mums bija iespēja salīdzināt savus spēkus pret labām nacionālām izlasēm, un tāpatās arī pret klubu sistēmas komandām. Šeit ar mani Milānu U16 komanda, tad mēs zinām, ka U18 spēlē jauniešu Eirolīgā, līdz ar to es teiktu par tādām vienām no top jaunatnes sistēmām. Ar mani spēlē 5 ārā uzbrukumu, un principā stiprajā pusē tāda 3 cilvēku sadarbība ar variācijām. Ja, šeit daži piemēri, kas ir svarīgi. Bieži viņiem tā pirmā piespēle aiziet 5. pozīcijas spēlētāji, varbūt te vizuāli tik labi nevar redzēt, jo viņi tāds small ball, tādu īso basketbolu spēlēja, kur principā pēc pozīcijām ir aizsargu uzbrucēji, bet šo pirmo piespēli saņem 5. pozīcijas spēlētājs, un piespēles brīdī seko mazajam liek muguras bloku. Ja, pirmā kustība, šeit mēs zinot, spēlētāji nenokomunicēja, paveicās, ka garais spēlētājs mūs glāba. Otra opcija ir piespēle uz malu, flare screens un principā tāda izolācija 5. pozīcijas spēlētājiem 1-1. Nākamais šeit jau laicīgi dod piespēli, atkal sākās ar muguras bloku, handoffs, izskrējiens caur pindownu uz metienu. Un šeit jau redzam, garais spēlētājs ievada uzbrukumu, uzreiz caur handoffu, līdzīgi, līdz ar to, ja 5. garā pozīcija iet pār laukumam, ja, kā redzam, tāda uzbrukuma sistēma 5 ārā, no vienas puses ļoti vienkārša, bet vēlreiz varam pastīties viss tādā labā kustībā. Mēs zinām, ko viņi darīs, bet tajā uzbrukuma sistēmā, ja, īstenībā viņi dabūna labas situācijas gan metieniem, gan pēc kaut kādiem ieraušanām, vieglus
metiens no apakšas un arī 1-uz-1 situācijas šeit. Jā, tā ka tāds labs piemērs no 5 ārā uzbrukumā, kur var attīstīt, jā, atkal ātri lēmumu ar bumbu, bumbas kustība, spēlētāji visi tiek iesaistīti, jā. Tā ka, manuprāt, labs paraugs, kā 5 ārā var spēlēt. Un otrs, no Ungārijas U16 nacionālās izlases, es pat teiktu tāds, pēc tam atkārtot skatoties šo spēli, tāds vēl labāks, vēl dzīvāks uzbrukums, kur ir 4 ārā nostādījums un garais spēlētājs sāk haipostā, jā, tātad uz soda līnijas, un šeit var redzēt, ka viņiem tajā uzbrukumā ir dažādi kati, kur pēc tam spēlētājs cits aizpilda viņa pozīciju. Ir dažādas situācijas, ir muguras bloki uz ieskriešanu, ir pick and rolls, ir situācija, kur garais saņem groza apakšā, atkal no viena uzbrukuma dažādas variācijas, un caur šādu sistēmu īstenībā ļoti tāds dzīvs, labs uzbrukums. Jā, šeit tas, ko runāju, muguras bloks garajam postā, garais spēlē 1-uz-1. Šeit, jā, dribls, ieraušanās, caur flare screen tālāk jau seko 1-uz-1, jā, atbrīvojot otrā pusē malu saspēles vadītājam. Jā, šeit caur handoff, kā redzam, vājā puse nokustās, maina malu, backscreens. Spēlētāji nenokomunicē, slikti nostrādājam blokos prom no bumbas, vieglie punkti. Garajam piespēli, caur handoff, jā, tātad principā top pick and rolls. Atkal piespēli garajam, jā, kats nāk pretī, nav vienā pusē, maina malu, seko pick and rolls vienā malā. Jā, tā kā, manuprāt, tāds labs piemērs atkal kaut kādai uzbrukuma sistēmai, kur caur dažādiem principiem spēlētāji iesaistīti un veido situāciju viens otram. Tas pamatā bija no manis viss. Kā jau teicu, man liekas, uzbrukums šajā vecumā ir diezgan plašs temats, bet visām mēs pieskarties nevaram. Kā jau redzējāt, procentuāli pusi uz pusi ir individuālā sagatavošana, tehnika un komandas lietas, tāpēc attiecīgi es arī mēģināju no sevis vismaz pusi kaut kur līdzīgi pieskarties individuālajām lietām, ko mēs varam attīstīt uzbrukumā spēlētājiem, un tikpat daudz arī kaut kādas komandas lietas no piemēriem, ar ko mēs esam saskārušies arī šajā sezonā. Tāpēc droši, ja kādam ir kaut kādi jautājumi vai savi komentāri, droši varat padalīties šeit. Tas pamatā no manis viss. Vai šeit kāds ir vēl? Ir. Paldies, Edī, par prezentāciju. Tas, kur es tev gribētu piekrist par to pick and roll, kad ir jāsāk jau 14 gados, jo es trenēju 2011. un 2010. gadus. Vienā brīdī vieni varēja likt un vieni nevarēja likt, un tad es izdomāju pie sevis, kad ar abiem iepauzēšu to gadu, lai vieglāk strādāt no vienas puses un lai nejauktu galvu tiem 11. gadiem. Un pēc tam, kad varēja to darīt un sākām mācīties, tas īstenībā ir tik grūts darbs, jo viņi pat, tā kā tu teici, nemāk sagaidīt, nemāk uzlikt, liek kustībā. Un tad no vienas puses, ko es būtu darījis savādāk, tad es laikam būtu jaucis viņiem vairāk to galvu un mēģinājis sākt to darīt ātrāk. Jo ir turnīri, kur to var darīt, un tad viņi paši, un galvenais, kad viņi paši grib to darīt, tu tā kā bremzē pat viņu nedaudz to tā kā attīstību, es teiktu. Tā ir kļūda, ko es noteikti turpmāk ņemšu sev vērā. Jā, paldies.
Vēl kādam, kādi jautājumi, ieteikumi, Jā, varbūt padalīties? jautājums par izlasēm Jā, vairāk. Vai nebūtu pat interesantāk vai pat ieteicams, kad veido šīs reģionālās izlases, kad labi, pieņemsim, rietumi izvēlās rietumiem, austrumiem un centrs treneri tur nosaka, bet miksēt šos trenerus, pieņemsim, centrs brauc uz rietumiem, rietumi brauc uz austrumiem un austrumi brauc uz centru, lai viņiem nav jāvērtē savi audzēkņi, jo, tas būtu daudz tā kā interesantāk, man liekas. Pateikšu priekšā, mums tieši nesen bija arī pēc reģiona izlases tikšanās koordinatoriem vadībai savā starpā, un tā ideja ir, it kā sākumā visi tā kā teica nē, jo bišķi nedaudz tas arī tāda loģistikas jautājums, jo tomēr Valmieras trenerim papildus ārpus savu darba laiku vēl aizbraukt uz Liepāju vai vēl kaut kādā veidā, tas tomēr nedaudz to visu sarežģīja, bet skatīsimies, varbūt arī tā ideja ir, apstiprināta nav, bet varbūt arī kaut kādā brīdī tiks tā darīt, jo kaut kāda loģika tam ir, jā, pareizi jau tu teici, kad bieži treneris savu spēlētāju zina jau no galvas, viņam kaut kāds jau varbūt stereotips un ka kāds no malas, bet skatīsimies. Es domāju, ka varbūt kaut kādā brīdī tas būs realizējams. Jā, jā, paldies tev. Kādam varbūt ir komentārs par kaut kādām uzbrukuma sistēmām, ko jūs spēlējat savās komandās, kas jums strādā no nostādījuma 5 ārā, 4 ārā vai 3 ārā. Jo es jau teicu, kur man tiešām īstenībā ļoti paveicās Ungārijas turnīrā, pēc tam skatoties tās spēles atkārtoti un arī šeit gatavojoties, kaut kā sasaucās kopā, redzēt tiešām divus tādus labus uzbrukums, kur viens spēlē 5 ārā, uzbrukumu otru 4 ārā. Jautājums vienkārši, kādas jūs varbūt uzbrukuma sistēmas spēlēt, kas jums palīdz? Varbūt kāds spēlē no jums 3 ārā un 2 apakšā kaut kādu sistēmu? Ja neviens nerunā, Artūram Bērziņam došu vārdu. Čau, Edi, esmu šeit. Redzēju video, tu parādīji to reģionu izlašu post action, ko garēs apakšā, piespēlēties skatu un tā tālāk. Tad tā man viņš baigi patīk arī spēlēt savā komandā. Kas man vēl patīk, ielikt kādu apakšā ne tikai garo spēlētājiem. Teiksim, ja ir izteikti 4 mazie viens garais, ielikt kādu mazo apakšā un garais nospēlē no āras. Viņš pieliek bloku projām, pēc tam pats ierojies. Tas labi attīsta arī tam gariem spēlētājiem to kustību no āras, kā no perimetra nospēlēt, kad ierauties, kad ne un tā tālāk. Uzbruk no klauzāt. Teiksim, komandā viens garais, tagad viņš tikai būs apakšā. Tā ir liela kļūda, ko ir ļoti daudz komandas dara. Un tā ir ideja, ko ieteikt arī pārējiem attīstīt. Kad postā spēlē nevis tikai garākais spēlētājs, bet arī visi, teiksim, arī point guards, arī vienalga, ja ir point guards tāds. Jā. Par tiem blokiem, ko tu pieminēji, noteikti ir jāspēlē gan bloki bez bumbas, gan bloki uz bumbu, jo to bloku pielikšana Latvijā kā tāda vispār ir problēma. Nemākam pielikt labus blokus, un attiecīgi no tā nevaram dabūt neko pēc tam ārā. Tas ir gan lieliem, gan maziem. Kādreiz varbūt bija Uvis Helmanis, Ronalds Zaiks, kas spēlēja, tur bija bloks, mazie visu laiku varēja mest, vai kā Skaņš arī būt brīvs. Bet mums tā bloku kvalitāte jaunatnē nav laba. Fakts, ka gandrīz visas komandas mainās aizsardzībām, bet tas jau nemaina faktu, pieliec labu bloku un ierojies iekšā. Tā ir bloku lasīšana, plus pieliec pareizā leņķī, ierojies, un tur var dabūt situācijas. Tur vajag pacietību. Liekas, kāda ir līga bloks, visi mainās. Bet tur var atrast to ideju, kā to izmantot. Jā, paldies. Šeit īstenībā piebildīšu par tiem blokiem. Gan uz bumbu, gan prom no bumbas, jā, tā tendence biežāk ir mainīties sacensībās komandām lielākajai daļai, bet treniņu procesā tas jau neliedz dažādas, tas, ko es teicu par dažādām aizsardzībām, jo man liekas, tas ir svarīgi. Un par to maiņu komentārus no manas, piemēram, pagājušajā gadā arī, es domāju, piemēram, mēs spēlējam ar turkiem,
kur ir izteikti 4., 5. lieli, tādi lieli un mazie izteikti mazie, labi šūteri, meistarīgi. Nu, īsti negribās tur mainīties mazais ar lielo, jo abās pusēs uzreiz ir priekšrocības. Līdz ar to tāds vienkārši komentārs, ka ir jāmācās sistēmu tiem blokiem cauri, spēlē par dažādām. Tāpēc varbūt neizmantojam tikai maiņu, bet padomājam arī par citām aizsardzībām, gan treniņos, gan spēlēs. Labi, tad paldies par uzmanību. Ceru, ka jums kaut kas no šī noderēs. Pats galvenais, man liekas, šādām lietām kaut kādā diskusija savā starpā un varbūt pašiem ar sevi padomāt, atskatīties kaut kādām lietām, kaut ko pamainīt vai arī apstiprināt to, ko jūs dariet, pietiekami produktīvi, un es ceru, ka kaut kas jums no šī noderēja, un te jau tiekamies. Paldies visiem!